čempionāta spēle. Tūdaļ sāksies pie mikrofona Marijs Andersons un Besfors. Sport TV sāk ar šādiem skatiem. Hokejisti dodas laukumā. Tā ir neviena cita komanda kā Ozolnieki Monarks. Tātad viesu komanda, kā jau tas ir paredzēts virslīgas čempionāta reglamentā, spēlē gaišākos formas tarpos. Mainieki būs tumšos, nu, manuprāt, melnos formas tērpos. Lūk, viens pēc otra. Abas komandas, var teikt, ir šī regulārā čempionāta spēlēs aizvadījušas līdzīgi. Nu, līdzīgāk mēs nevar būt. Abām divām ir vienāds skaits, punktu 17. Pirmā vietā turnīra tabula atrodas Kurbats ar 19 punktiem. Visām komandām ir vienāds spēļu skaits, par to es uzteicu tos, kas ir sarūpējuši šādu izspēles reglamentu. Tas ir ritmisks, tas ir principā jau iepriekš skaidri zināms, pārsvarā spēles notiek trešdienās, sestdienās. Nu, šodien jūs saprotat, nav ne trešdiena, ne sestdiena, bet reizēm, kad abas komandas piekrīt, var arī par vienu dienu pārcelt. Tātad Rīga Prizma ir mainieku komanda. 17 punkti, viņi pateicoties labākai vārtu attiecībai plus 10, jeb konkrēti 40 gūtu vārti un 30 zaudēti, 17 punkti Ozolniekiem Monarkam, tikpat daudz punktu, kā jau teicu, 46 un 41. Abas vienības jau ir tikušās regulārajā čempionātā. Tas viss notika 8. Spēlē pēc kārtas, bet pēc datuma 20. Lūk, labākie spēlētāji, rezultātākie spēlētāji ir mainieku komandai, pazīstami uzvārdi, īpaši jau Sergejs Pečura, bet arī pārējie nav nepazīstami ar Aleksandrs Kerčs, juniors bez šaubām, juniors, tas ir Aleksandra Kerča dēls, kuru mēs visi labi atceramies no vecā labā Rīgas zināmā Latvijas izlases valsts vienības spēlēm. Tā 20. septembrī mačs notika Ozolniekos un tur ar rezultātu 6-3 uzvarēja vieskomanda Rīga Prizma. Stiprās un vājās komandas abās, jūs redzat, vārdsargu Kārlis Zakrevskis, tas ir Monarkam un savukārt mājniekvārtos ir Maksims Rešetņikovs. Teikšu tā, ka Rīgai Prizmā ir ļoti labāka ir aizsardzība. 30 ielaist tikai vārti savukārt Ozolniekam Monarkam uzbrukums 46 gūti vārti. Un informators ziņo par spēles arbitriem. Galvenais tiesnesis ir Andrejs Kudrešovs. Viņam palīdz Māris Locāns un Andrejs Jakovļevs. Nu, Rīdznieki Jakovļevs, tagad var teikt Rīdznieks, bet vispār jau Ventspils puses pārstāvis. Ar abu komandu spēlētājiem iepazīstamies mači gaidā, ka viņi izdarīs kaut ko labu, cerams, ka sliktā nekā nebūs. Līdz šim visas regulārā čempionāta spēles ir aizvadītas ļoti korekti, nav bijuši asumi. Jā, ir bijis tur noraidījums lielais, bet nu, tā ir bijusi tāda spēles situācija, nekas ārkārtējs nav noticis. Tas priecē, jo beigās abas vienības, tāpat kā pārējās, piecas ir aizdījušas tieši pa deviņām spēlēm. Nu, ja iesāk pa turnīru tabulu, tad pirmajā vietā ir Kurbats, tātad 19 punkti, Rīga Prizma 17, Ozolnieki Monarks 17, Dinamo junioram 13, Zemgalē LLU 12 un Daugavpilī 3 punkti. Pirmais panākums vienīgais gūts ne pēdējā, bet pirms tam kārtā pret Dinamo junioru. Un daudzi man jautāja, kā tad tā. Nu, šeit atbildi ir diezgan vienkārši tajā pašā laikā arī sarežģīti, jo Daugavpilī viņas pastiprināja tie savas puses hokejisti, kuri nedodas komandai līdz izbraukumā un parasti pievienojās Daugavpils vienībai savās mājās un izrādījās, ka Dinamo juniors ir pārkožams rieks. Tātad, kā jau teicu, mājnieks spēlēs tumšos formas tarpos melni sarkanos. Spēli iesāk pirmie piecinieki un mājniekiem tā ir Elvisa Veldzes trīnieks. Šeit nelielas korekcijas jau uzreiz redzu nekā pieteikumā. Nu, nekās mača gaitā viss noskaidrosies. Kerčs juniors ar ripu kreisajā malā. Labi apved tādām plašām kustībām, kas viņam ir raksturīga, laba apvešanas tehnika. Un pirmais
Būs norādījums vai nebūs, jeb trāpīja vienkārši ripa pa vācu. Jā, visticamāk, ka tā arī ir. Lūk, arī Kudrešovs pārliecinās, vai viss kārtībā, viss ir ok. Nav nekāda savainojuma, inventārs vācu ir sakārtots un spēle var turpināt. Tas, starp citu, arī pēc Serbiskās hokeja, ledus hokeja federācijas noteikumiem, ja arī pa trāpa pa aizsargu masku vai aizsargu cepuri vai par šo sietu, kā nu, kuram citām ir plastikā. Nu, kā kuram vācākam ir ērtāk, tad spēles galvenajam tiesnesim obligāti mačs ir jāpārtrauc. Šodien šī ir vienīgā spēle. Un nu jau otrais tāds uzmetiens, bet nepārāk bīstams. Pats spēles sākums, kā jau teicu, abas komandas spēlē diezgan līdzīgu hokeju. Nu, šeit vārtu priekšā labi nospēlē aizsardzībā Monarka hokejisti, jo neviņš metās. Tas bija konkrēti pieredzējušies Vitalijs Gančarūks. Ne, viņš necentās atņemt ripu. Un atkal Gančarūks pretspēlētā un atkal viņš ir uzvarētājs. Jo metiens neizdodas uzbrukušais komandā tieši Elvisam Velzem. Pirmās piecinieka centra uzbrucējām. Tagad no aizvārtas izspēlēts metiens asslēņķis un arī vācāks ieņem pareizu pozīciju, taču tas netraucē. Mainiekiem turpināt šo uzbrukumu. Komandu pieteikumos ir pilni sastāvi, jā. Cita lieta, vai visi četri piecinieki tā arī aizvadīs spēli, vai kāds iesaistīsies mača gaitā. Nu, tas ir treneru ziņā. Treneri mainiekiem Eriks Miļūns, Gundars Gailis, Gints Bikars un savukārt viesu komandā Ivanovs un Manovskis. Diezgan raksturīga aina šī gada čempionātā, kad notiek diezgan spīva spēkošanās pie laukuma apmalēm. Protams, tas ir aizsargājušo komandu panākums novizīt spēli no vārtu priekšas, un ja tas izdodas, tad ir, protams, labi. Skaits Kozolnieku Monarks komanda ir daudz pieredzējušāku. Viņa komandas pieteikumā ir pat 43 gadus vecs hokejists, tas ir Māris Drelings. Kurš spēlē arī vecajā Rīgas Dinamo. Nu, un 37 gadu Mihalim Bogdanovam, 34 sauksim, Vitalijs Gončaruks un Edvinam Siloniekam 36, Edvins Silonieks ir otrs komandas vācārgs. Pieredze ziņā jā, arī auguma ziņā priekšrocības ir Ozolnieku Monarku komandai, tāpēc nebūs brīnums, ja viņi uzspiedīs spēku spēli. Pagaidām tas īpaši neizdodas, pagaidām ir vienlīdzīgs hokejs, jo nu skaitlis 105 kg svars Nikolais. Nē, tas ir Vitalijs Gurevičs, 99 Mārim Drelingam. Tā kā, nu, arī Kristiāns Drelings spēlē dēls, 20-gadīgais, kuram ir 94 kg, nu, un vēl ir kādi 4, ne, pat 5 spēlētāji virs 90 kg, un attiecīgi arī augumi ir 1,90 m pāris puišiem. Tā kā skaidrs, ka spēka spēle būs viņu tāda neliela priekšrocība. Protams, ja Prizmā spēlēs ātrāk, viltīgāk, plašāk kombinēs, tad no tā nekas nesanāks. Labi mēģināts iespēlēt, bet līdz beigām šo kombināciju Helmuts Eniks nevarēja pabeigt un tagad jau jāspēlē aizsardzībā. Drīzāk gan abas komandas šobrīd izdara spēlētāju nomaiņas. Spēles temps viduvējs. Neviena ne otra komanda nav otrus pārspējusi, tātad var teikt līdzvērtīga spēle. Uzbrukumi 1-2 metieni pa vārtiem un tad jau pretinieks metas uz priekšu. Gončaruks tālu piespēle, principā domāts labi un tur Kerčam ir iespēja panākt, bet tomēr pussolīti priekšā bija mainieku spēlētājs Krišs Grundmanis, kurš vēl pavisam nesen spēlēja Slovākijas klubā, tagad viņš ir Rīga Prizmā un nu, visa sezona ir priekšā, līgums noslēgts tāds, ka ja ir labi piedāvājumi, Krišs Grundmanis var arī atstāt komandu. Vispār raksturīgi ir Rīgai Prizmai, ka klubā ir atgriezušies daudz spēlētāji, kuri nu, pēdējos gados spēlēja citviet. Nu, te tīši Ripas. Krišs Grundmanis.
Viņš acīm redzot sadzirdēja, ka viņa piemina, apstiprināja, ka viņš tiešām ir laukumā, bet nu nelabākajā veidā šis norādījums. Nu, protams, ka ne jau tiešām, nu, tehnisks brāķis, nekas cits. Tātad pirmais norādījums, kad ir jau aizvadītas 4,5 minūtes pirmās trešdaļas, skatieties tiešo pārraidi. Best for Sport TV, Latvijas Hokeja federācijas mājaslapā, jūs varat mērot maču, kas notiek tieši šobrīd šeit Volvo ledus halē. Galvenajā vienā no trim, jā, tieši trim, pagaidām vēl ir divas, bet pēc nedēļas būs arī trešais laukums, tā kā bagātākā ledus halē Latvijā. Kerčs. Kerčs spēlē šajā sezonā rezultatīvi un ne jau pavēl teica, ka Ozolnieku Monarks stiprā pusi ir tieši uzbrukums un nevēl pirmajā rezultīgo spēlētāja pieciniekai 4 no Ozolnieku Monarks klubā. Konkrēti Aleksandrs Kerčs juniors ir otrais ar 18 punktiem, 13 plus 5, viņš vairāk vārdus gūs. Pirmais kurbadietis Renārs Undelis 21 punkts. Vēl 32 sekundes ir skaitliskais vairākums, nomainīti ir sastāvi, bet līdz izspēlē, nu, ja nav izspēles, nav arī, protams, nekādu metienu pa vārtiem, nenonāc Monarks komanda. Šeit jau uzteic ir Prizmas puiši, precīzi nospēlē. Cieši sedzot uzbrucējiem aizsargus, neļaut viņiem izvērsties, neļaut izdarīt metienus pa vārtiem. Ja tūlīt laukumā būs, jau signalizē vārtsargs Kālis Zakrevskis un paliek viena sekunde. Viena sekunde, tātad skaitliskais vairākums ir realizēts, gluži kā Rīgas Dinamo, Maskavas Dinamo, pamatlaiks, izlīdzinājums, bet šeit ir pirmais panākums. Sekunde pirms sodītais spēlētājs izleca uz laukumu, pastamies vēlreiz, laba pauzīt, laba pauze nospēlēt. Un šeit Vācāks acīt arī pats pret pārliktni šķiet. Nu, atkārtojumā redzēsim precīzāk, labi pauze, atbrīvā metiens. Nu, gluži tā nebija, bet šā vai tā ripa ir vārtos. Un šeit Eduards Ivanovs, komandas kapteins, bija tieši tas spēlētājs, kas atradās labajā malajā spēlētāja pozīcijā, izdarīja šo metienu pa vārtiem. Un punktu visam pielika Valentīns Fjoktistovs. Nu, visi pareizi, tieši tā arī, kā jums teica, Eduards Ivanovs meta, viņam piespēle, un Valentīns Fjoktistovs pacīnējās vārtu priekšā 1-0, Ozolnieki Monarks atrodas vadībā, vēl viena kombinācija, nepagūs šeit aizsargs līdzi, pretspēlētājiem Elvis Veldze piesedza, un te būs vēl viens noraidījums. Laukumā ir sestais laukums spēlētājs, tātad vārtsargs nomainījies un zona, neprecīzi ieslidoja zonā. Lūk, jūs redzat galveno arbitru Andrejs Kudrjašovs. Viņam palīdz Māris Locāns un Andrejs Jakovļevs. Otrais noraidījums, kad spēlētas 7 minūtes un 4 sekundes. Rezultāts ir 1-0. Pirmais noraidījums beidzās ar to, ka Fjoktistovs pēc Ivanov piespēles guva vārtus. Turēšana ar 0. Tātad otrais norādījums tik īsā laikā. Aleksandrs Baburins šoreiz grēkāzis. Un jāsaka, ceturtos vārtus šajā regulārajā čempionātā guva Fjoktistovs. Viņam arī pietiekami daudz piespēļu, 7, un viņš ir 10. Rezultīvākais visā čempionātā. Jā, Monarks prot uzbrukt. Prot uzbrukt, tas ir viņu spēks, tur viņi jūtas vislabāk, izmantojot savu spēku, augumu ražnumu un galvenokārt jau individuālo meistarību un arī pieredzi. Jau minējušos veterāns, visi viņi ir itin labi pazīstami hokeja aprindās. Un ripa arī otro reizi ir vārtos.
Viena minūte 5 sekundes bija vajadzīgas, lai Monarks nostiprinātos vadībā. Divi noraidījumi, divreiz realizēts skaitliskais vairākums un līdz ar to 2-0. Edgars Lipsbergs pacīnījās, tur Kets Juniors izdara piespēli. Un šeit vārtu priekšā var teikt, labi nospēlēja visi uzbrucēji. Tur katram bija savs uzdevums, katram sava pozīcija, katrs veica savu funkciju. Viens sedza vārtsargu, otrs aizsargu, trešais atbrīvojās, dabūja brīvo ledu un pēc aizsarga vispirms gan Kets izdarīja piespēlu. Sam aizsargs metiens un viss beidzot Edgars Lipsbergs un šeit atkal noraidījums. Jā, nu ļoti, viss ļoti, šoreiz jau slavē ir tiesneši, jo tik tiešām viss sākās ar Kerča piespēli, viņš bija pirmais. Un tagad pretiniekam ar 0-0. Sidorenkovs. Nu, viņš ir pieteikts kā septītais aizsargs, bet jau ir protokola atzīmies ar spēles gan gaitā, viņš ir spēlējis un pat arī norēdījies. Pirmais vairākums ir Mājniekiem, īstajā brīdī viņiem patrāpījās šis plus 2 minūtes, jo 0-2, nu ātrāk atspēlē, tad jau savādāk. Metiens būs, metiens labs, Vācāks arī spēlē. Kālis Zakrevskis spēlē veiksmīgi. Atkal mēģinās ar aizsargs izspēlēt šo kombināciju. Nu, Toms Tiļa vairākus gadus spēlējis ir Latvijas čempionātos un ne tikai. Un šeit iespēle, bet ļoti šauri. Šauri iespēlēts Ivanam trāpīja ripa pa slidu, sāpīgi pa potīti. Viņš pieklibo nedaudz, bet spēli turpina, jo viņš ir pēdējais aizsargs tādā ziņā tuvāk bija vārtiem, viņš nekād nevarēja mainīties. Viss ir pareizi apsīts, mēģināja iespēlēt, izslido vārtu priekšā, taču ripu tā arī nesaņem. Un vēl 50 sekundes ir jāspēlē Mājniekiem skaitliskajā vairākumā. Nu, šeit būs grūti, šeit ir augstākais, ir jāsaglāpā ripa pretinieku aizsardzības zonā. Vai izdosies iestāties? Par vēlu. Lobačovs izdarīja šo paņēmienu. Trīs norādījumi pietiekami daudz, bet viss tas ir tehnisks brāķis. Rūpības nav. Metiens pozīcija laba un rikošais sacitiens ripa cīņā. Ripa kuri? Ripa ir uzbrukošana, bet tā ir laukuma stūrī. Laukuma stūrī Lobačovs. Pazīstams hokejs. Ripa lido pāri vārtiem. Tas arī viss pilnā sastāvā darbojas tagad jau. Nu, Lobačovs arī viens no tiem hokejistiem, kas mazotnē. Un no 5 gadiem līdz 10 trenējās, tad aizbrauc spēlēt citvietu. Tagad atgriezies Prizmas komandas sastāvā. Tā kā spēks samārs šobrīd virslīgā regulēra čempionātā līdzīgs, tad, nu, 5 komandas var cerēt uz augstām vietām. Daugavpilē jācīnās par katru punktiņu. Nu, to, ka viņi uzvarēja Dinamo juniors, par to vien jau viņi ir apsveicami. Turpinās Petersons labi iespēlē, atpakaļ Petersons labi saspēlē. Un vēl viens norēdījums. Jā, izstās Elvis Želubovskis. Nu, tas viņš, protams, nav, tas ir komandas vārtsargs Kārlis Zakrevskis, bet noraidīts Elvis Želubovskis. Tātad Andrejs Kudrešovs ir Želubovskis. Nu, Andrejs Kudrešovs, labi, ka uzreiz tā par rūpību, tur bija tāds labi, viegls, bet tik un tā uzsitiens par zodu pretiniekam un, lai tas nepāraugtu stiprākos momentos, uzreiz noraidījums.
Joprojām 2-0 abi vārti gūti skaitliskajā vairākumā, otru reizi vairākumā arī mājinieki. Pirmās mēģinājums neveiksmīgs, tagad otrais piegājiens, pusminūte ir pagājusi, lai ieslidotu zonā. Nu, var arī tā, kā Monarchs pēdējā sekundē realizē skaitlisko vairākumu, nav svarīgi kurā sekundē. Svarīgi, lai ripa būtu pretinieku vārtos. Noseks? Neizdevās. Nosekt un līdz ar to neapšaubām Aldis Pizāns atradās ērtākā pozīcijā. Viņš šobrīd spēlē aizsardzībā ar Sergeju Durdinu. Arī ļoti pazīstams vārds uzvārds, nu vairāk gan tēvas sakarā. Metiens laba pozīcija un vārtu Stabiņš. Tā noklinkšķē, ka es domāju pat pretējā pusē šajā, nu neteiksim, kad siltajā, bet maigajā gan hālē bija dzirdams. Bet labs mēģinājums, labi izspēle, labs metiens. Tagad ir pie vārtos, tagad ir vēl labāk, ja mēs raugamies no prizmas komandas puses. Es esmu objektīvs Latvijas izlīgas čempionātā. Visas komandas man ir vienādi simpātiskas, teiksim tā. 2-2. Nē, 2-1, es pasteidzos notikiem pa priekš. Otrais noraidījums bija, bet panākums pirmā reizē netika gūts. Šeit veiksmīgi nospēlēja vārtu priekšā. Labi, viltīgi. Un šeit Sergejs Pečura. Tātad 2-1. Nu, principā, apmēram tā arī spēle rīt samērā līdzīgi. Nē, Krišs Grundmanis. Pečuram bija izdarīta piespēle. Nu, arī Ķoluškinam tika rezultātes punktiņš. Tātad Pečūra un Ķoluškins piespēlētāji un vairākumu realizēja Krišs Grundmanis. Ļoti ātri. Šķiet rīt pirmā trešdien, neraugoties to, ka bijuši labs spēka paņēmiens. Kā saka, mazais, nu cik viņš maziņš, mēs auguma nav drēlings. Kristians pielieto ļoti precīzi spēka paņēmienu un tur atlidoja no viņa spēlēta. Tāpēc arī spēka paņēmieni ir, lai tos pielietot, tikai tos var darīt precīzi tīri. Un tad ir viss kārtībā. Jā, arī pēc precīzi spēka paņēmienu hokejs var būt savainojumi, bet nu, tur pretspēlētājs nav nekādi vainīgs. Lipsbergs mēģināja iespēlēt ļoti riskanti pa savas zonas centrā. Atkal Lipsbergam ripa, atkal otrs mēģinājums. Principā tā pati iespēle Ērikam Ozolapam un atkal noraidījums būs. Metiens pa vārtiem, metiens ir bloķēts, 0 pielikta un vēl viens noraidījums. Tātad pirmie divi noraidījumi bija hokeja klubam Rīga un Ozolniekiem Monarchām. Tagad trīs noraidījumi pēc kārtas. Edgars Lipsbergs. Edgars Lipsbergs, kuram ir otro vārtu gūms šīs dienas mačā. Sot minūtes tur īpaši nav vērts skatīties šajā čempionātā. Nu, es saku, ir bijuši pāris noraidījumi lielie, bet mazo nevienam nav saklējies tik daudz, lai kā saka, publiski teikt, ka lūk, šis spēlētājs ir nu, tāds netīrā hokeja spēlē.
Hokejs ir hokejs, pārkāpumi būs un norādījumi būs, soda minūtes būs, bez tā neiztikt, ja tā nebūtu, tad arī varbūt mēs nestītos hokeju. Nu, ļoti veiksmīgi izmuka no pretspēlētāja. Jau minūte nospēlēta nevienādos sastāvos. Joprojām viens pret divi ir augoties no mājinieku pozīcijām hokeja kluba Rīga Prizma. Atkal vārtu priekšā. Tur mēģināja bloķēt Sergejs Pečūra. Viņš arī pirmo vārtu gūmā, kāpēc man sākumā likās, ka tieši Sergejs ir gūst šo panākumu. Nē, viņš patraucē, viņš cīnījās ļoti aktīvi vārtu priekšā. Nu, Sergejs Pečūra sāka ļoti strauji. Jaunatnes vecumā bija daudz sološs, un tad, diemžēl, viņam gadījās savainojumi. Oļegam Znarakam ļoti patīk šis hokejists un savainojumi. Nu, tad mazliet viņa arī Sergejs palaidās. Un tēc Nolands viņu vairs negribēja ņemt izlases kandidātos, bet tagad Sergejs šī čempionāts spēlē labu. Viņa mērķis ir viens – atgriezties augstāka līmeņa hokejā. To viņš neslēp, to viņš vēl var, jo gan individuāli, gan fiziski viņš tam ir gatavs. Nu, viss tik tiešām atliek viņam pašam strādāt tikai no viņa. Tas ir atkarīgs un tā nav trafareta frāze, tā ir īstenība un tā ir patiesība. Jāsaņems viņam ir. To es varētu attiecināt uz vairākiem izlases kandidātiem, bet šobrīd mēs skatāmies regulārā čempionāta virslīgas spēli. Abas komandas spēlē pilnā sastāvā. Pečūra. Lūk, pierādījums tam, ka viņš tik tiešām ir centīgs. Es to ievēru arī iepriekšējās spēlēs, kuras mēs rādījām no šeienas, no Volvo ledzskalas. Un ne jau velti viņš arī ir rezultāko spēlētāju augšdaļā. Viņš ir 8. 4 gūti vārti un tagad jau būs 8 piespēles, un viņš līdz ar to jau būs 4. 5. Kopā Sergeju Durdiņu, kurš spēlē šodien pretinieku komandā rezultātes ziņā. Nu, viņi visi aizdījuši, abi 2-9 mačus. Iespēle. Šķiet nedaudz iniciatīva šobrīd ir mājiniekiem, un tomēr izdodas izsist tripu, pat vairāk. Par to var arī pacīnīties, un to samērā Kristaps Kuplais samērā veiksmīgi arī dara. Labā malā, bet viens pret diviem, un šajā trisciņā esot mazākumā mājinieks zaudē bez variantiem. Kerts juniors. Nu, protams, ka Latvijas virslīgas čempionātā spēlē tikai juniors, bet nu, viņš pašam viņam patīk, ka viņa vārdam uzvārdam pieliek klāt juniors. Tomēr vārds uzvārds vienāds kā tēvam. Labs augums, fiziskie dotumi ir šim hokejistam. Vairāki abu komandu spēlētāji ir spēlējuši arī Liepājā, Ogrē, iepriekšējos čempionātos. Tā kā pieredze viņiem ir. Lielāk, protams, tā ir Ozolnieku Monarks hokejistiem Pizāns. Neveiksmīgi mēģinā izvest tripu, atkal Tiļa. Un Ripa vārtos šeit bija eleganta piespēle.
Tur arī Lants veiksmīgi nospēlēja. Nu var teikt, šī kombinācija turpat bija arī Apsītis. Niks Apsītis. Pirms tam spēlējis tāda egzotiskā hokeja valstī kā Spānija. Bet principā viņš ir savējais Rīgas Prizmas audzēknis, kurš atgriezies. Un šeit viņa meistarība, viņam 1,95 cm plus meistarība lieti noder. Tātad 2-2. Nu, redziet, es tieši par viņu arī jums teicu, un tiesa sāk stāstīt pret... Jā. Pirmās trešdaļas pēdējā minūtē. Tātad 2-2 atlikusi pat mazāk nekā minūte, sekunda 41 sekunda 41 ar pusi precīzi. Tas nozīmē tikai vienu pēdējās nomaņas šajā pirmajā trešdaļā. Tā. Vārti nav ieskaitīti, tā kā bija aizmuguri, bet uz tablo ir 2-2. Nu, nekas tolīt būs 32 un noskaidrošu pie arbitriem Kudrēs Šovs. Pagaidām mūsu monitors rāda tieši to pašu, ko rāda spēles oficiālais. Tā nu oficiāls varbūt tikai protokols. Jānis Petersons, 2 minūtes. Arī nav tāda hokejista ģimene, māsa ļoti veiksmīgi spēlē gan Latvijā, gan ārvalstīs. Un gan arī izlasē, protams. Gončaruks, nu laika ir maz. Ja uzreiz iesākt, vēl varētu izdarīt metienu. Un sakojam līdz gan spēlētājiem. Nu, šeit līnija tiesnesis nedaudz patraucēja. Arī par metiens bija, bet ar to arī viss beidzās. Nu, tā tad pirmā trešdaļa ir beigusies. Un ejam skaidrot, kas tad īsti notika beigās.
Spēles sākums neliecināja, ka būs tāds milzīgs pārsvars mazā komandai. Kas tā ir? Kas tā ir viena? Rekodīgi nav lielisks. Protams, ka mēs īstenībā labi sākām un viņi reāli uzmeta pirmo metienu kaut kādā 8. vai 9. minūtē. Bet viņiem Vārtsieks nospēja ļoti labi. Viņi noķēra savus metienus. Mums vajag, diemžēl, ne. Līdz ar to tās rezultātes. Protams, ka beigās pēc pie rezultāta kaut kādu 1-4, jo mēs jau pastājām spēlēt pa lielu. Tā ir tīpa psiholoģija, es uzskatu, ka viņš četri zaudu un mēs jau sākam. Komanda jau praktiski dara katrs, ko gribu un nav uguntiņas. Nav komandai mums uguntiņas, nezinu. Nav. Varbūt tas, ka šis ir nedēļā otrais zaudējums, varbūt vairs nav? Varbūt arī, jā. Puikas šeit noguruši ir noteikti. Un varbūt arī pat viens no otrajā. Varbūt vajag nedaudz atpūt. Bet mums atkal jau trešdien spēlē. Nekāda atpūta, nekas nesanāks. Nezinu, runāsim, apsvērīsimies, izdomāsim. Varbūt jāsavācās šeļiem kopā pie kāda Auskaus varbūt. Jāizrunājās savā starpā. Domāju, ka būs labi. Nu, sākums bija tās, kāds bija, bet redzi rezultāts diezgan graujošs. Kur jūs atradāt tos spēkus vai to pārliecību izvarāt? Drīzāk es neuzskatu, ka mēs atradām, bet Zemgales čaļi mazliet salūzums. Tur no malas var redzēt, ka čaļiem mazliet komandā ir kaut kādas mazas problēmas. Un es domāju, ka drīzāk Zemgales zaudēja šito spēli, nevis mēs uzvarējām tik pārliecinoši. Jo līmeņa ziņā noteikti rezultāts neatspulguļo to, kā komandas ir savā fiziskajā formā. Jo, nu, kā jau es teicu, Zemgale vairāk zaudēja to spēli, nekā mēs uzvarējām. Es domāju, ka trešā perioda vidūcī, kad es nezinu, skatītāji varbūt pamanīja, varbūt ne, bet Zemgale uz Zemgales soliņu tur starp spēlētājiem notika saķeršanās. Protams, spēle ir intensīva un emocija pilna, bet nu, tā nedrīkst notikt, īpaši tie spēlētāji, kas to izdarīja. Un tas uzreiz grāvi viņiem komandas garu un mēs vienkārši to izmantojām un iesitām naglu zārkā, kā saka. Kuri bija tie spēlētāji? Nu, tie spēlētāji, kas tie bija, zina paši, un es domāju, ka viņi atrisinās tās problēmas, un viņiem nekad tas neatkārtosies. Vai varētu būt divi vārti šajā spēlē, vai varētu teikt, ka tie abi vārti bija tā kā izšķirošie vārti? Pirmie vārti bija pēc tam, kad Zemgale arī tik spied uz jūsu vārtiem un izskatījās, ka viņi kā turpinās visu spēli, un tad tieši iemet. Nē, grūti jau pateikt, būs un katru vārdu jau spēlēja svarīgi, bet varbūt, nē, nu droši vien otro, ko mazākumā iemet, tas droši vien varēja būt vairāk tā kā lūzuma punkts. Mazākumā tomēr iemest, vairākumā ielaist, tā kā droši vien miši. Jā, sezonas sākumā jūs nebija gatavi startam, vai tagad var teikt, ka komandai pilnībā gatava? Nē, nu pilnībā gatava mēs neesam, tāpadās mēs netrenējamies, tā kā citas komandas, mums tur kaut kāds sanāk viens treniņš nedēļā. Tagad vispār kopš iepriekšās spēles nebija treniņi, bet nu kaut kādīgi pamazinām tās spēles spēlējam un ieejam tā kā ritmā. Vai var teikt, ka spēle pret Zemgali, kas ir kad arī pat Latvijas komanda, Latvijas pilsēta, tas kaut kā papildus motivāciju? Godīgi man pilnīgi visas komandas vienāds, nav nekas tāds vai tepat Latvijas vai ne. Biļetes biļešu serviskasēs un internetā www.biļešuservis.lv. Atbalstām Rindeks, Aldaris, Nordea, Latvijas dzelzceļš, Latvijas Olimpiskā komiteja. Latvijas hokeja izlase gatavojas Soču olimpiskajām spēlēm. Tikai 8. un 9. novembrī. Arēnā Rīga. Latvija pret Krieviju. Nepalaid garām, nāc un atbalsti! Biļetes biļešu serviskasēs un internetā www.biļešuservis.lv
LV. Sporta uzturs. Mjuller sporta teipi un ortozes. Inventārs sporta zālēm, hallēm un arēnām. Bestsportteam.com – labākā izvēle sportam. Kompresijas apģērbs. Komandu ekipējums. Sporta uzturs. Mjuller sporta teipi un ortozes. Inventārs sporta zālēm, hallēm un arēnām. Bestsportteam.com – labākā izvēle sportam. Rindeks, Aldaris, Nordeā, Latvijas Dzelzceļš, Latvijas Olimpiskā komiteja. Latvijas hokeja izlase gatavojas Soču olimpiskajām spēlēm. Tikai 8. un 9. novembrī. Arēnā Rīga. Latvija pret Krieviju. Nepalaid garām, nāc un atbalsti! Biļetes biļešu servisa kasēs un internetā www.biļešuservis.lv. Atbalsta Rindeks, Aldaris, Nordeā, Latvijas Dzelzceļš, Latvijas Olimpiskā komiteja. Latvijas hokeja izlase gatavojas Soču olimpiskajām spēlēm. Tikai 8. un 9. novembrī. Arēnā Rīga. Latvija pret Krieviju. Nepalaid garām, nāc un atbalsti! Biļetes biļešu servisa kasēs un internetā www.biļešuservis.lv. Atbalsta Rindeks, Aldaris, Nordeā, Latvijas Dzelzceļš, Latvijas Olimpiskā komiteja. Latvijas hokeja izlase gatavojas Soču olimpiskajām spēlēm. Tikai 8. un 9. novembrī. Arēnā Rīga. Latvija pret Krieviju. Nepalaid garām, nāc un atbalsti! Biļetes biļešu sevi. Latvijas virslīgas čempionāta, regulārā čempionāta spēlē šeit no Volvo Leduskalle, Rīga Prizma, Ozolnieki, Monarks. Nu, viss ir noskaidrots, es tur pats kļūdījos, atvainojos. 2-2 rezultāts ir. Un kā tad pirmajā trešdaļā viss noritēja? Vispirms divus panākumus guva Ozolnieku Monarks komanda. Viņiem bija skaitskais vairākums un Fejok Tistovs pēc Žilobovska un Ivanova piespēlēm sekundi pirms skaitskā vairākuma beigām to realizēja 1-0. Tad Edgars Lipsbergs pēc gandrīz vai divām minūtēm pēc Gončuruka un Kerča piespēlēm 2-0, un pēc tam jau pienāca mainieku veiksmes stāsts. Krišs Grundmanis, Pečura un Ķeluškins piespēlē, un 18.43 nospēlēts Krišs Sapsītis, Tīļa Macijosks piespēlē 2-2. Nu, un kamēr skatījos apsīšas pārnieces gaidas, tur bija šis vien tā nesaprašanās. Ozolnieku Monarks hokejisti ieslidoja zonā, guva vārds, tie netika ieskaitīt, tā kā viss ir pareizi. 2-2. Nu, kam negadās spēles karstumā. Jo tiešām spēle rīt aizrit līdzīgi, vienlīdzīgā spēlē. Un par to ir jāuzteic abas komandas. Vienīgais varbūt vairāk metienu, un tagad jau Monarks cenšas pierādīt, ka nevēl viņiem ir uzbrūkošas komandas tāds status. Viņi ir visvairāk gūšas vārtus šajā čempionātā. Un Ripa ir tur, kur to grib uzbrūkošā komanda. Lūk tā, minūte un 34 sekundes ir nospēlētas. Hokeja klubs Prizma zaudēja 0-2, bet tagad ir vadībā ar rezultātu 3-2. Nu, vēl vienreiz apstamies. Tur Pečura individuāli nospēlē un šķiet aizsargs. Jā, aizsargs atstās Ripa un pēc tam ar atkārtotu metienu tika arī pārspēts vācāks. 3-2. Babūrins guva šo panākumu, veiksmīgi nospēlē arī Pečura, par kuru es daudz pirmajā trešdaļā runāju.
Un arī teicu, ka viņš ir centīgs palicis, tik teiks palicis, bet viņš tiešām cenšas spēlē, ir aktīvs. Uzbrukumā viņš jūt, nu jūt, ka viņam ir šis nevis potenciāls, nu reāli viņš arī spēlējis augstāk līmeņa hokeju, un viņš grib tai atgriezties, un par to tikai tiešām, nu malats tā jāturpina, jo beigās visu vēl var sasniegt. Protams, ja nebūs atkal šie savainojumi, kas sākumā viņam liedza gan plecs, tur viņam bija gan rokas savainotas, un tas zināmā mērā arī šo izaugsmes tādu apstāšanos sekmēja. Šīs dienas mačs kopumā rīt, nu bija viens noraidījums par rūpību, bet nu, tā bija tāda, nu neteiksim pārāk izteikta rūpība. Tā kā par to arī nav ko īpaši sūdzēties. Andrejs Kudrēs Šovs ir galvenais, Māris Locāns un Andrejs Jakovļevs palīdz. Šī ir tiešraide, Bestfors Sport TV, Latvijas hokeja federācijas mājaslapā. Rezultāts otrās trešdaļas sākumā, kad ir spēlētas 2:50, ir par labu Mainiekiem. Rezultāts ir 3-2. Pirmajā spēlē septembra viducī, drīzāk uz beigu pusēm, 20. Datumā jau Ozolniekos ar 6-3 uzvarēja Rīga Prizma komanda. Komandas atrodas turnīra tabulā blakus, Prizmai 17 punktu, otrā vieta tikpat daudz punktu arī Ozolniekam Monarkam 17 punkti, un pilnīgi vienādi ir arī šie rādītāji abas arī pie vidzonā, tā kā mierīgi var turpināt. Abas komandas uzvarējuši 5 reizes, vienreiz uzvara pēc spēles metienos un 3 reizes zaudēts pamatlaikā. Jā, pēc neizšķirta pamatlaikā nebūs regulārajā čempionātā papildu laika ir pēc spēles metiena turklāt pa vienam, līdz veiksmīgi vienai komandai un neveiksmīgi otrai. Prizmeni iesākusi labi, šo nogriezni. Nu, tā pati bēda, kas Monarkam, nu šeit neviens tūmā pat nebija neveiksmīgi nospēlēja tādā asā pagriezienā Lipsbergs pats vien nokrita. Prizma spiež. Tur nekā nav, tur ir piespiedis. Vienkārši Vācāks ir piespiedis ripu, notiek loģiski abās komandās maiņas. Babūrins. Un Ripa ir ārā no zonas. Arī nekā briesmīgi, vienkārši parasts pārmetiens. Protams, Viesu komanda diezgan neapskaužamā situācijā būtu vadībā ar divu vārtu pārsvars, un tagad jau ir iedzinēju lomā. Ķolušķins, kuram ir rezultīva piespēja labajā un kreisajā malā aizsardzībā šeit Miks Ābelītis spēlēja Mainiekiem. Tagad gan komandas mainīs sastāvi tikai Ozolnieki Monarks. Babūrins spēlē kopā ar Veldzi un Brantu Elvis
Veldze ir centrs. Šodien šī virslīgā vienīgā spēle. Turnīra tabulā, par to jau vairāk kā esmu teicis, nu, varbūt šobrīd pirmais strīnieks vairāk tomēr ir atrāvies 19 punktu Kurbadam šīm abām komandām, kas spēlē šodien, tagad un kuras jūs skatāties Volvo Leduskalī, man tā Rīgā 17, Dinamo Jaunam 13, Zemgulē LLU 12 un Daugavpilī 3 punkti. Ir iespieduši zonā. Iespieduši zonā ir mājinieki vies komandas spēlētājs. Viņiem ir mazāks spēlētāju resurs, bet nu gandrīz tur viens hokejs. Tas īpaši neizsaka neko. Spēles tempis gan ir krities. Tas ir skaidri redzams. Viktors Lobačovs. Viens no rezultīvākajiem hokejistiem mājnieku sastāvā. Kā jau teicu, vairāki hokeja kluba Rīga Prizmas hokejisti šeit ir sākuši. 4-5, nu, pārsvarā 4-5 gadi, tad spēlējuši arī citviet. Tagad komanda veidojas, atkal atgriežas daudz pieredzējušie, kā jau minēju iepriekš. Ir hokejisti, kas spēlējuši gan Spānijā, tas pats Niks Apsīts, kas guva otros vārtus. Spānijas čempionos ir Vadims Adoņevs, bet tagad 2 minūtes. Kristaps Kuplais, ja sākumā noraidījās mājinieki, ko izmantoja vienreiz veiksmīgi viesi, tad abas reizes, otrā reize arī. Un tagad Kerčs, tagad pretuzbrukumā viens pats grūti, bez šaubām ir Lipsbergam, bet viņš turpina Malacis Apsītis, un viņš panāk ko? Viņš panāk to, kad ir noraidījums. Jā, nav ko tur īpaši daudz brīnīties. Pārkāpums bija. Par pretinieku turēšanu atgūju. Es 2 minūtēm noraidīts. Prisis komandas spēlētājs. Krišs Grundmans. Grundmans, 10. numurs. Nu, astotnieks nav vainīgs. 10. numurs Krišs Grundmanis. Tieši viņus pēc Ķeluškina un Pečūras piespēlēm guva pirmos vārtus savas komandas labā, otrais noraidījums. Lūk, ko nozīmē spēlēt mazākumā, parādīt aktivitāti, iegūt gan laiku, gan pats svarīgākais izlīdzināt spēlētāju sastāvu laukumā. Kerčs, labi, lieliski, ļoti labi, un ja vēl būtu vārti, tā būtu konfektīte. Pečurā. Pāri vārtiem. Un to drīzāk jau bija uz ledus pretinieku nūjas lāpstiņa un padaudz pārcēle par augstu, riplidoja pāri vārtiem. Bet labām komandām vismaz 44 sekundes ir jāspēlē 4-4, ja vēl nebūs kāds cits pārkāpums. Nu, šādā formātā labāk jūtās individuāli. Varbūt nedaudz meistrīgāk, nu, kādās ne pieredzējuši sāk, bet, lūk, nekas nebija. Pretuzbrukums plaši, metiens un metiens neslikts. Šis izslidojums, ko veica Ansis Brikaņs, nebija no sliktākajiem. Un
tūlīt laukumā nāks komanda, kurai Ripa piektais spēlētājs. Tātad viņiem vēl nu, maz gan 14 sekundes ir skatiskais vairākums. Nu. Nu, tur aktīvi iesāka pat ne īpaši aizstāvēt vārtsargu. Otrais numuris Ancis Brikainis. Vai viņam vienam būs, jeb apusējs? Nu, manuprāt, apusējam it kā nevajadzētu būt. Bet nu es varu te spriedelēt. Jā, nu, šoreiz šī sprīdlēšana bija vietā, jo viņš divas reizes mēģināja, nu, neteiksim, ka izaicināt, bet grūstīja Elvisu Želubovski. Želubovskis neatbildēja un līdz ar to, par ko viņi sodīt Monarhs spēlētāju, bet tas nozīmē, ka 6 sekundes, 5 pret 3, 5 pret 3, Ozolniekiem tagad pretinieks jau 4, tā un izgaidz 1 pret 1 lūkā. Bija viens pret vienu un vārtu stabiņš vai pārliktnis. Katrā ziņā kaut ko metālisku ripu atsitās. Tas ir vairākā skaidrs. Lūkā mēdz būt 3 pret 5. Ceturtais iznāk laukumā, saņem ripu izgājiens un nekā vārtu konstrukcija. Nu, brīdinājums signāls tieši un skaļš vārda tiešā nozīmē. Pārākums paliek. Labs slidojums. Diezgan tuvu zonā ir aizsargi Monarham. Bet īsti nesapratās. Nu, te arī nelabākais ieslidojums zonā ripu. Viss beidzās pilnīgi loģiski, ripu ir izmest ārā. Nu, tā. Ātri ir pagājusi puse no otrās trešdaļas. Lūk, šis moments vārtus stabiņš. Krišs Grundmanis tas bija. Teik, vispār viņš visu izdarīja tehniski un pareizi, ja tikai vien meties būtu maz lietiņ precīzāks, bet nebija nekā. Šeit individuāli labi ieslido zonā. Vairāki atsitieni. Eriks Ozola piesāk iepriekš uzbrukumu. Tagad viņš ir vārtu priekšā. Viņš mājas vārtsargam un ripa ir pret tīkliņu, bet no ārpuses. No ārpuses. Un abas komandas spēlē pilnos vienādos sastāvos. Un tā jau uzreiz līnītiesnesis ir klāt. Pēc iepriekšējās epizodes, kad bija šī te rūpība, noraidījums, nu, netrāpīja. Jā, bija jāsasleņķis. Neapšaubām jāsasleņķis, bet trāpīt varēja un vajadzēja apstieties. Spēcīgi, bet ilgs vēziens un Sergejs Durdiņs paguva nobloķēt šo rādījumu pa vārtiem. Veldze turpina uzbrukt, pirms tam viņš gan met vārtiem, tagad vēl tur pārtner ļoti tuvu atsargam pārcelt grūti, un tas arī neizdodas. Uh,
Atgādinu, šodien vārtsvargi ir monarhām Kārlis Zakrevskis un manie komandā Maksims Rešetņikovs. Vēldz aktīvi cīnījās šajā uzbrukumā trīs tādas nu, darbības izdarīja, gan met pa vārtiem, presingoja aiz apmalis, tagad iesaisties cīņā vārtu priekšā. Garām, garām. Arī Brikāņas kļūdījās, tagad viņam jāspēlē aizsardzībā. Un lieliska situācija, lieliska izspēle un metiens. Kur palika metiens? Jā, šis moments bija ļoti labs. Neizdevās tur Detlaus izdarīt labu piespēli, bet Glaskovs nerealizēja šo lielisko izdevību. Un ko mēdz būt, kad neiemet pats iemet pretinieks, nu šī situācijā vēl tas tā nav. No tām situācijām, kur nav gūti vārdu, šī bija visbīstamākā, neapšaubāmi visā pagaidām mača gaitā. Salūza nūja. Mūsdienās tas ir retums. Ja nu uzbliež nevis par ipu, bet par ledu, tā visbiežāk lūst nūjas. Jā, mēģinājums iespēlēt vārtu priekšā. Un neizdevās tur Kristaps Kuplais bija labā pozīcijā, bet aizsargs to visu redzēja. Faktiski viduszonā ripa ir ļoti maz. Mēģina ar tālām garām piespēlēm. Nu, šī gadījumā nebija ne tāla, ne precīza piespēle. Zonā tur ieslīdēja. Zonā, tāpēc nevarēja slīdot iekšā. Nu, šī joņošana vārdu tiešā nozīmē uz brīdi ir apturēta. Nu, vēl vienreiz šis moments, vēl vienu reizi, nu. Un ļoti pelnīti režisors un operātori rāda atkārtojumā šādu momentu. Un šeit līdz šim brīdim viss ir labi, tagad vēl ir labi. Un tagad, protams, Vācaks ir, nu, šo ripu atvairīja, nepatīk saka, seivu. Nu, Latvijas kvāda arī ir, kāpēc jāseivo tā. Bet tiešām lieliski nospēlē Vācaks, bet tik un tā šajā momentā vajadzēja gūt vārtus. Bez šaubām nebūtu Maksims Rešetņikovs tik pašaizliedzīgi, pat varētu teikt, glābis komandu būtu vārtu zaudējums. Tas nu ir neapšaubāmi. Šeit šķiet īpaši Vācaks neredzēja ripa slidējumu Kālis Zakrevskis. Nu, tā nevajadzētu, bet pārāk tālu atradās pretspēlētājs. Tā kā nu, nevarēja viņš nekādu atņemt ripu. Tagad Ozolapa ir tuvāk, bet ripa jau ir citā malā. Laba izspēle. Laba izspēle, labs metiens, labs vārtu guvums. Iekrita aizsargi, iekrita aizsargi. Un Toms Tiļa veiksmīgi sadarbojoties partneriem. Lūk, šī piespēle ir ļoti laba. Un tālākais arī ir, kā saka, roku veiklības
jautājums. Macijevski. Lūk, tā bija 0-2, ir 4-2. Raugoties no mainieku Rīgas prizmas skatu punkta. Jā, Macijevskis, Aleksandrs Macijevskis teica pirmo maču 6-3. Grundmanim rezultīva spēle. Tiļa arī piedalījās rezultivitātes punktu dalīšanā. Pelnīt divas piespēles. Tā tiešām bija labi izspēlēta kombinācija. Nu, pēc signāla varbūt, ka nevajadzēja, varbūt, ka vajadzēja domāt par nākotni. Nu, redzēt, Rip jau bija piespies. Galvenais, ka bija jau tiesneša svilpa atskanējusi un Elvis Velds atradās uz ledus jau pēc tam, pēc grūdiena mugurā, bet netika izteikta, netika stipra, lai Kudrašovs piešķirtu divas minūtes pretspēlētājiem. Grūti pat spriest, kas vairāk ir ietekmējis rezultātu. Vēl viens uzbrukums, vēl laba situācija. Šī aktivitāte, kas piespiež vairāk kļūdīties, es domāju, hokeja kluba Rīga prizma aktivitāte, vai arī nu, pagurums Monarhu komandai. Pēc gadiem pieredzējis, ka komanda virslīgā. Gan man šķiet, ka gan viens, gan otrs kopā ņemot. Un galvenais, ka mājnieki ir atgūši tādu pārliecību par savām spējām, saviem spēkiem. Nu, ar to jau ir interesants šis virslīgas regulārais čempionāts, ka komandu spēku samieri ir diezgan līdzīgi. Un ja viena spēle ir tāda, otra varbūt arī pilnīgi savādāk pavērsties. Kad ir lēnāks spēles temps, tad vairāk ripu kontrolē neapšaubāmi vieskomandas, kuri spēlē šajos balti, zilī, dzeltenajos formu stērpos. Kālis Skalvīts pacīnās. Bet pirmais pie ripas tomēr ir pretniekomandas spēlētājs Livārs Lāns konkrēti. It kā eleganti mēģināja apspēlēt pretinieku, bet tas viss ir jādara ātrāk. Ātrāk šī kustība. Jo Pečura arī no kuplā gaidīja. Ja ne šāda kombinācija, bet pretinieks to tik lēni izpildīja, kad paguva norientēties. Un noraidījums ir Rīgai prizmas komandai. Helmuts Eniks, trešās mājiņas malējais uzbrucējs. Individuāli ļoti labi, bet beigu apvešanas kustībai Lipsbergam pietrūka vienkārši laukuma platības. Viņš jau bija pietuvojies pretspēlētājam. Lipsbergs guva otros vārtus savai komandai. Tagad viņš ar ripu, metiens, vēl viens atkārtots un būs vēl atkal Lipsbergs. Piespēle, bet piespēles ceļā bija divi pretspēlētāji. Rip tomēr neatstāja zonu. Un
Nu, visi stāv gaida. Nu, ātrāk, ātrāk uzbrukošai komandai tas viss jādara. Tur vārdu priekšā sākās grūstīšanās. Tik tā labi un beigās tomēr Ozola lapa nesaņēma. Piespēli viņš vīrišķīgi tur pacīnījās vārdu priekšā. Kerčs. Nu, varbūt, ka jūs dzirdat. Blakus ir papildus mikrofonos. Pēdējā minūte sākusies. Nu, to jau var arī redzēt uz mūsu ekrānos. Esot laiks ir pavisam dažas sekundes, tikai palicis. Fjauk Ķistovs. Prismas komanda spēlē pilnā sastāvā un atlicis, ko aizvadīt šajā otrajā trešdaļā 40 sekundes ar astīti. Durdins būs iemetien pozīcijā. Nu, tomēr viņš zaudē šo divcīņu Mihailam Koklinam. Durdins tagad toties ir ar ripu, piespēlē aizsargā, metiens vārtu virzienā. Un... Jā, 0-2, tagad 4-2. Nu, pirmā trešdaļa beidzās ar rezultātu 2-2. Otrajā 2-0 mājinieki ir vadībā. Piespēlē ar Dombiju, ka slidēm atradīsies partneris. Tomēr tā viss nebija un ripa tika zaudēta. Metiens nebija slikts. Pārliecinoši spēl vēl vienu metienu. Pagūs izdarīt? Nē. Nekas nesanāca komandai, kura šobrīd zaudē ar mīnus 2, vieba rezultāti izteiksmē 2-4. Tas ir šiem puišiem Ozolnieku Monarhas komandai, kura pēc otrās trešdaļas Rīgā Imantā Volvo ledskalē zaudē mājniekiem Rīga Prizmas vienībai.
internetā www.biriešuservis.lv. Atbalsta Rindeks, Aldaris, Nordea, Latvijas Telseč, Latvijas Olimpiskā komiteja. Latvijas hokeja izlase gatavojas Soču olimpiskajām spēlēm. Tikai 8. un 9. novembrī. Arēnā Rīga. Latvija pret Krieviju. Nepalaid garām. Nāc un atbalsti. Biļetes biļešu servisa kasēs un internetā www.biļešuservis.lv. Atbalsta Rindeks, Aldaris, Nordea, Latvijas Telseč, Latvijas Olimpiskā komiteja. Latvijas hokeja izlase gatavojas Soču olimpiskajām spēlēm. Tikai 8. un 9. novembrī. Arēnā Rīga. Latvija pret Krieviju. Nepalaid garām. Nāc un atbalsti. Biļetes biļešu servisa kasēs un internetā www.biļešuservis.lv. Atbalsta Rindeks, Aldaris, Nordea, Latvijas Telseč, Latvijas Olimpiskā komiteja. Latvijas hokeja izlase gatavojas Soču olimpiskajām spēlēm. Tikai 8. un 9. novembrī. Arēnā Rīga. Latvija pret Krieviju. Nepalaid garām. Nāc un atbalsti. Biļetes biļešu servisa kasēs un internetā www.biļešuservis.lv. Atbalsta Rindeks, Aldaris, Nordea, Latvijas Telseč, Latvijas Olimpiskā komiteja. Latvijas hokeja izlase gatavojas Soču olimpiskajām spēlēm. Tikai 8. un 9. novembrī. Arēnā Rīga. Latvija pret Krieviju. Nepalaid garām. Nāc un atbalsti. Biļetes biļešu servisa kasēs un internetā www.biļešuservis.lv. Atbalsta Rindeks, Aldaris, Nordea, Latvijas Telseč, Latvijas Olimpiskā komiteja. Latvijas hokeja izlase gatavojas Soču olimpiskajām spēlēm. Tikai 8. un 9. novembrī. Arēnā Rīga. Latvija pret Krieviju. Nepalaid garām. Nāc un atbalsti. Biļetes biļešu servisa kasēs un internetā www.biļešuservis.lv. Atbalsta Rindeks, Aldaris, Nordea, Latvijas Telseč, Latvijas Olimpiskā komiteja.
Misijas apģērbs, komandu ekipējums, sporta uzturs, Mjuller sporta teipi un ortozes, inventārs sporta zālēm, hallēm un arēnām. Bestsportteam.com – labākā izvēle sportam. Kompresijas apģērbs, komandu ekipējums, sporta uzturs, Mjuller sporta teipi un ortozes, inventārs sporta zālēm, hallēm un arēnām. Bestsportteam.com – labākā izvēle sportam. Komitejā. Latvijas hokeja izlase gatavojas Soču olimpiskajām spēlēm. Tikai 8. Un 9. Novembrī. Arēnā Rīga. Latvija pret Krieviju. Nepalaid garām. Nāc un atbalsti. Biļetes biļešu servisa kasēs un internetā www.biļešuservis.lv. Atbalsta Rindeks, Aldaris, Nordea, Latvijas Dzelzceļš, Latvijas Olimpiskā komiteja. Latvijas hokeja izlase gatavojas Soču olimpiskajām spēlēm. Tikai 8. Un 9. Novembrī. Arēnā Rīga. Latvija pret Krieviju. Nepalaid garām, nāc un atbalsti! Biļetes biļešu servisa kasēs un internetā www.biļešuservis.lv. Atbalsta Rindeks, Aldaris, Nordea, Latvijas Dzelzceļš, Latvijas Olimpiskā komiteja. Latvijas hokeja izlase gatavojas Soču olimpiskajām spēlēm. Tikai 8. Un 9. Pie mača sākumā 7. Un 9. Minūtēs, pēc tam vairāk noradījumi bija tieši viņu komandā un arī sekas divi zaudēti vārti, no kuriem viens bija skaitliskajā mazākumā un panākumus guva Krišs Grundmanis un Krists Apsītis. Otrajā dažļā vārtu guvēja ir tikai mainieki Aleksandrs Babūrins un Krists Apsītis. Un vēl par statistiku, tad pirmajā un otrajā trešdaļā Rīga Prizma ir saņēmusi 6 reizes mazos sodus, katrā periodā pa 3, un savukārt 8 sodi, 6 plus 2 sodu minūtes, nevis sodi, bet sodu minūtes, ir ozolniekiem Monaham. Lūk tā, un tu daļ jau ritēs pēdējās trešdaļas. Nu, redzat, cik laika, jūs redzat, nav ko atkārtot. Tātad uzbrukumā ir hokeja klubs Rīga, kurš ne tikai atspēlējās, bet un ne tikai, kas ir pats svarīgākais, bez šaubām izizdījās vadībā, bet arī guva pārliecību, un šī pārliecība viņiem nav pazudusi arī otrajā pātraukumā. Komanda turpina uzbrukt, un iemetiens ir atkal pretinieku aizsardzības zonā. Miks Ābelītis bija ilgāk laika operātora uzmanības lokā, Un tagad jau aiz vārtiem, nu šeit ozolnieki
visu pirms jau cīnās par savu vārtu nosargāšanu. Viņiem nav laiks domāt par uzbrukumu. Pečura ļoti aktīvi spēlē. Kā jau visu maču Sergejs Pečura ir aktīvs vairāk uzbrukumā un metiens garam vārtiem, bet vēl vienreiz pie ripas steidzās uzbrucējs. Un tas ir neviens cits kā Sergejs Pečura. Ļoti labs sākums. Skaidrs, ka treneri Ēriks Miļūns, Gundars Gailis un Gīns Bikars ir devuši noraidījumu jau ar pēdējā perioda pašu sākumu kurināt šo spēles tempu, nelaist ārā pretinieks no aizsardzības zonas un līdz ar to nekādā gadījumā neādot spēles iniciatīvu vismaz pats mača pēdējās trešdaļas sākums par to spilgti, jo spilgti liecina arī tagad uzbrukumā ir Nu, Koklins gan arī pazaudēja, bet Pečura turpina cīnīties viens pret diviem. Tur Bogdanovs un arī vēl viens no puišiem nāk palīgībā, tas ir Detlaus. Un pāviem tomēr viņi Pečuru viņiem atņem ripu. Nu, šeit paklūp neveiksmīgi uz līdzenes vietas Livars Lāns. Bet slidojums ir labs. Solo neizdevās. Nu, es jau teicu, vairāk hokejs mēģinājuši Šīnī gadījumā tas bija komandas pirmās maiņas uzbrucēja centrs Elvis Veldze darīt šo te nūja slīdā atpakaļ uz nūju. Nu, to pasaulē sauc par Harlamova tādu gājienu. Kaut gan, protams, arī pirms viņa jau daudz, kur tas tika pirmam kārtējiem jau ziemeni, kā pats par sevi, tur vispār nevar būt šau, bet nu, Harlamova šo elementu izpildīja perfekti. Sergejs Durdiņs Allaži spēlē iemetienos. Man nav precīzas statistikas, bet vizuāli nu, vismaz 60-40 viņš uzvar iemetienas situācijas. Šeit viņam pretinieks izdarīt īsitienu. Durdiņs neatbildēja, bet noraidījums nesekoja. Tagad augsts pacelt 0, Pizāns pacelt augsts 0. Arī šī gadījumā nav spēle apturēt. Spēle apturēt tikai tāpēc, ka ir pārmetiens. Lūk jau nosauktais aizsardzības spēlētājs Aldis Pizāns. Un arī Rolands Detlaus turpat blakus ir, iemetien pozīcijas, turpat arī Glaskovs ir. Un parādīts līnija tiesneši parāda, ka nu, netīri izspēlēt šī te iemetiena. Ātrāk uzsākt kustību, tā varētu teikt precīzāk. Ātrāk uzsāka kustība un Andrejs Jakovļos ar Māri Locānu to nofiksē pābiem perfekti. Garām vārtiem Vācergs neredzēja. To varēja just pēc tam, ka viņš nokavēja ar šo te tādu nu, pušu špagatu. Bet tas jau bija, kad ripa jau lidoja tūviņu vārtiem. Par laimi Vācergam garām un te noraidījumu nav. Var piespēli iznākt, jā, bet... Precīzāk, tas bija jādara precīzāk, būtu izdevusies piespēle, varētu izsildot pret Konstantīns Kaļiņins, viens pret vienu ar Vācergu. Tomēr uzbrukums turpinās, Eniks, Ivanovs ar Kalvīti tur atspēlēja uz priekšu, nu, uzbrucēji nomainījās, šie puiši vēl ne. Nu, kādu puišu viens vēl jauneklis, otrs pieredzējis hokejas uzbrukumā. Šobrīd Monarks garām, Kerčs saņems, ripu jāsaņem. Viņš veiksmīgi ieņēma to vietu, kur normālos laukumos ripē arī no jānokļūst pēc atsitiena. Bet, nu, tās visādi brīnumi. Šī negadījumā viss ir tā, kā tam vajadzēja būt. Kerčs šakala ripu, Kerčs iespēlē priekšā, nē, neizdodas tur Ivanovs. Tas bija uzmetiens, īsti nebija kam piespēlēt, jo arī, ja būtu rādīta ripa pa kreiso malu, tad tik un tā priekšā būtu Jani Vācergs, tad pāris aizsardzības spēlētāji tur bija tuvāk. Īsu brīdi jūs redzējāt arī vienu no treneriem Gunta Gaila. Te aizsargis pirms izlaida cauri.
Bogdanovs tur nepārāk pārliecinoši nospēlē ar Gončaruku. Lūk uz šiem abiem. Bogdanovs, Gončaruk varētu varbūt visvairāk attiecināt šo tādu nu, pagurumu, lēnīgumu. Nu, un izdosies izmukt, ja tagad būs piespēle. Ja būs, nekā tur nebija piespēles. Bija, bet tā bija gauža neprecīza. Un arī veiksmīgi atņemta ripa. Piespēle metiens uzreiz mēģinā izdarīt šo redzījumu pa vārtiem, taču neizdevās Aleksandram Baburinam gūt vēl vienu panākumu. Iesildojums it kā nav slikts, bet tas ir uz centru, no centra atpakaļ. Līdz ar to aizsargi spēja pagūst ieņemt šo pozīciju, bet tālāk jau ir spēle ar kļūmēm. Un šī kļūda novada pie pārkāpuma. Lūk, tik tālu. Un šeit apkampa. Ir dotīgi sagot sagrāba pretinieku Miks Abelīts. Jā, to apstiprina arī informators. Un iespēja metiens labs te. Nu, strīdīga situācija, vai bija, vai nebija piespiest. Uzbrucējs turpināja cīņu vārdu priekšā, kā Oļegs Znaroks savulaik Eindhovenā līdz galam. Nu, šis... Jā, es domāju, daudziem mums būs savi un pat varbūt atšķirīgi viedokļi par šo epizodu. Galvenais, ko Kudrešovs saka, tas ir vienīgais un galvenais. Noraidījumi tur nebija. Nu, pusminūte tā nospēlēts un nekā. Varbūt viens rēdījums bija spēcīgs, tagad individuāli nekas jau ciks arī Lobačovam neatliek. Lobačovs atkal tur. Kā Zutis ar diviem spēlētājiem ielīda, patraucē, keči šeit uzbrukumā. Metiem pozīciju. Nu, šeit ir vienkārši riprēdīt ārā. Minūte jau ir nospēlēta tiem, kas aizsargājas veiksmīgi. Tiem, kas zaudē, šobrīd neveiksmīgi. Daudz laika ir Aleksandrs Kerts juniors laukumā. No uzbrucējiem šķiet, ka visvairāk savā komandā. To pašu var teikt arī par aizsardzības spēlētāju Eduardu Ivanovu, kurš ir šodien komandas kapteinis. Viņam ripa, metiens, nē, piespēle, tagad jau par vēlu. Tagad jau par vēlu, metiena līnijā iestājies ir uzbrucējs, kurš pilda aizsarga funkcijas un tur vārtsarga laukumā pārāk aktīvi nospēlē uzbrūkošās komandas spēlētājs. Līdz ar to iemetiens būs laukuma vidusdaļā, protams, tuvāk prizmas vārtē, kuriem ir Kudrešovs galvenais arbits, protams, tuvāk vārtiem. Komandai, kurai ir 22 sekundes, vēl jāspēlē skaitliskajā mazākumā. Ļoti vienkārši un ļoti pareizi. Atkal spēcīgi. Prizma pilnā sastāvā. Otrajā trešdā bija brīdis, ka viņi spēlē 3-5, iznāca ceturtais laukums spēlētājs Grundmans, izsidoja 1-1, bet trāpīja pa vārtu stabiņu. Tā gadās, bieži ne, bet šat tad un tagad neveikla nomaiņa metiena pozīcija. Neveikla nomainījās, tas atkal ir uz šī te spēka rēķina. Un vēl viena pozīcija, vēl viens metiens šodien, nē. Jau divas izdevības bija šī situācijā gūt vārtus. Tomēr neizdevās nevienā, ne otrā gadījumā.
nevienam citam kā pieredzējušam Aleksandram Macijevskim. Viņam ir ceturtais vārtu guvums. Nu, jaustais Toms Tiļa arī ir prizmai. Viņam divi rezultāti piespēles. Tur mazliet šķiet riparī skāra aizsarga masku Vācargam. Pēc skaņas tā vismaz likās Kārlim Zakrevskim. Nu, jā, viņš arī tā paskurinās. Acīm redzot, arī bija tāds klikšs tāds, ka nu, ar cimdu tāda skaņa nerodās. Arī pats stās pret Vācargu cidu Sergejs Pičūra. Viņš arī pelnīs, ka viņa daudz stāsts labi spēlē. Starp citu arī viņam ir divas rezultātes piespēles, tāpat kā Tomam Tiļam. Lūk, tā puse jau no pēdējās trešdaļas nospēlēta. Kopumā spēle ir salīdzinoši saistoša. Varbūt pat nevajag vārdu salīdzinoši teikt saistoša. Nav tādu momentu ilgāku brīžu, kad būtu garlaicīgi. Nē, nav. Pizāns. Nu, šis pagrums varbūt arī ne tikai kustībā, bet arī lūk, piespēlēs laukuma pārredzēšanā. Tas iespaido. Un, protams, iespēlētājs kavē, lūk, redzēt Kalvīti. Tālāk zonā neveiksmīgi. Petersons. Nu, tas viss beidzās ar bloķētu metienu. Nu, es tikai tuplānājums rādīju kādu Kalvīti. Nu, savas 22 gados pietiekam daudz, kur izspēlējies. Daudzās valstīs, nu salīdzinoši daudzās savam vecumam, viņam ļoti labi auguma parametri ir 86 kg un 1,89 cm, tā kā hokejam radīts puisis uzbruk. Kečs labi, pateicoties savai meistrībai šeit apspēlē, un pat mēģināja piespēlēt, Rika lēkāja pa ledu un grūti bija partnerim to uztvert. Vārtu priekšā Petersons labi nospēlēja. Tur. Tagad viņš jau būs uzbrukumā. Nē, nesaņem, jau saņems piespēlē. Nē, partneris neatdod Petersonam pats uzbruk. Petersons visu laiku aizmugurē slidoja ripai, bet tā arī ripu neieguva. Tagad viņš pielieto spēka paņēmienu pret Lisbergu. Kā jūs dams, ka viņu uzmana operators? Bet nospēlē tīri. Un šeit jau ne īpaši. Šeit ne īpaši Lānu turēja. Divu cīņas šis te pretgājiens bija pret Rīgas Prizmas spēlētāju. Atceroties pirms pāris 10 sekundēm momentu. Nu, tālāk tas vēl nekur nav. Kā saka, nekādu liesmu nav oglītes. Pat ja ātrumā šeit būtu iegūts monarka hokejas strip, viņam būtu grūti izsildot uz vārtu priekšu, jo pirmām kārtām tik un tā tas aizsargs, kas bija pretī, atradās ērtākā pozīcijā, lai atņemtu ripu. Nu, mainīsies rezultāts. Nemainās, vismaz pagaidām. Šeit diezgan
ar nu iebakstīja sejā Konstantīnam Kaļiņinam. Viņš slido uz nomaiņu, bet tik un tā 3 pret 1 metiens pa vārtiem vēl ai netrāpa. Netrāpa ripai apsītis. Niks netrāpīja, met pa vārtiem, bet vārtus negūst arī viņa partneris. Aigars Pauča. No vēl viens, ko tad aizsargi beigās? Viss tas beidzās ar mazu kaos otrā pusē vārtiem. Nu, tagad gan abas komandas var pieļau vairākas kļūmes aizsargājoties, jeb nu, to darot sliktā izpildījumā. Un tagad šeit sakārtojuši savus rindas ir Ozolnieku Monarks. Ieņem pozīcijas savos vārtu priekšā. Un nu, līdz ar to, protams, ka Rīgai Prizmai ir grūtāk. Grūtāk izspēlēt. Cīņi šeit pie apmales. Macijevskis, Pečūra, Āboliņš. Un Bizāns visu atrisina ar vienkāršu pārmetienu. Lūk tā, cik jāspēlē redzēt. Rezultātu redzēt. Viss, nu, rezultātu ziņā, kā pēc otrā perioda. Nu, komandas kapteins viņš ir, tāpēc arī Eduards Ivanovs var tā aprunāties ar galveno arbitru. Viņš ir komandas kapteins. Viņam pat reizēm ne tikai ir iespēja, bet tā ir pat vajadzība kā kapteinim noskaidrot šo to aktuāli tajā brīdī. Pizāns. Bet viņš redzēja, ka ir partners, un tāpēc šī piespēle nebija tā uz dūlo, bet gan apzināt pa šo dzelteno bantīti apmalē. Kur ripa vislabāk un precīzāk slīd. Izspēle lieliska, metiens novēlots, un kas sliktākais arī garām. Gaida partneri, pats vārtu stabiņš. Kaut kā vārtu stabiņu pārlikni šodien džingst un klingst. Tas notiek gan pie viena, gan pie otru komandas vārtsargu vārtiem. Čoluškins piespēlētājs pirmo vārtu gulmā savai komandai. Nu, drīzāk iespējas ir mājiniekiem. Un viens no argumentiem ir šī fiziskā sagatavota. Neapšaubām. Mazlietiņa veiklāk, mazlietiņa līdz ar to arī precīzāk. Šeit līnija tiesnes pilnīgi pareizi apturēja maču, jo jāspēlē 4-51. Nu, redziet, līnija tiesnes arī nedaudz iedeva bonusiņu. Nesteidzās ar iemetienu izdarīšanu. Protams, arī Mānieku komanda mača izskaņā, cik no atlikušas mazā 5 minūtēm, nav tie svaigākie, tas ir skaidrs. Kečs mēģina un arī izdodas daļēji spēku paņēmiem, galvenais, ka viņš atņēma ripu pretiniekam. Tur Sidorenkovs cieš no pretspēlētāja un izmisīgi Kālis Zakrievskis jau trešu uzbrukumu pēc kādas sita nuļa pret ledu atgādinot, ka pretinieks ir bīstami tū, bet aizsaga vēl pārāk tālu. Nu, lūk, ko Kārlis sauca un tā arī nesasauca savējos. Šie viņiem pūliņi, un te nu vārtsargi es absolūti nevainoju. Jā, tas jau pēc Viktora Lobačova raidījuma. Tas nav viņš vēl, te būs piespēle. Ripa bišķiņ pazuda, nu... Nu, tagad būs labāk saskatām. Apmalē, jā, ripa nē. Nu, ko, Lobačovs gūst vārtus, kas...
jā, Petersons bija tas, kas atdeva un Veldze atdeva šīs piespēles. Izspēlēta kombinācija. 4 minūtes, 3 sekundes. 5 pret 2. Pirmais mačs beidzās arī ar Rīgas prizmu uzvaru. Tagad viņi ielaiž ripu vārtos, saglabājot vismaz nu, normālu intrigu. No skatītāja viedokļa tas ir ļoti labi. Želubovskis nospēlēja aktīvi. Un precīzi, Elvis Želubovskis arī pazīstams, pietiekami labi pazīstams hokejists guva šo panākumu. Vai būs ņem kāds piespēlētājs? Kā vien varētu. Nē, uzskatīja, ka viss izdarīja Elvis pats, tā arī bija principā, viņš izgāja no nērtās puses meta precīzi. Nu, var būt šajā situācijā, var būt arī, varēja Vācijas nospēlēt veiksmīgāk Maksims Rešetņikovs, bet viņa komanda ir vadībā 5 pret 3. Tā kā tā nav tā lielākā bēda šī situācijā, protams, raugoties no mainieku viedokļa. Nu, vēl viena situācija tagad nospēlēs labi, un otrs metiens ripa ir vārtos. Lūk, tas jau ir kaut kas. Nu, kaut kas ir 5-4 rezultāts. Lūk, tā. Tātad Monarks, Ozolnieki Monarks pasaka, mēs jau paskatīsimies, draudziņi, kā te viss beigsies. Tur iesāka Durdins. Jā, pareizi, pilnīgi pareizi, tur ir otro panākumu šajā spēlē gūst pēc šādas līdzīgas situācijas. Ozolnieki man ir pilnīgi pareizi. Šeit bija tik īsā brīdī zaudēti divi vārti un Eriks Miļūns, Gundars Gailis, Gīns Bikars, treneru sastāvs māniekiem. Jā, Durdins Želubovskis. Želubovskis īsā brīdī nopelna divus punktus. Vienreiz gūst vārtus bez piespēlētāja un otrreiz kopā ar Durdinu palīdz Feoktistam. Feoktistams jau bija ļoti labā situācija. Vācijas rīpa atsita. Pirmais redzījums arī starp citu bija diezgan labs, spēcīgs, precīzs. Vācijas rīpu atsita. Maksims Rešetņikovs nu, precīzāk bija grūti viņam atsist. Nu, meisterīgāks varbūt klasi meistrīgāks, bet, nu, principā, viņš savu darbu izdarīja. Savu darbu neizdarīja aizsardzība, kur atļāva izdarīt šo atkārtoto metienu. Faktiski, tur tikai viena trešdaļa vārta jau bija tik vēl nosakta. Un cik tā laiks? Laiks vēl ir daudz. Laiks vēl ir daudz, 5-4. Ja būs nešķirts, papildu laika nebūs, būs pēc spēles metiena, bet līdz tam ir jānodzīvo. Pečura un noradījuma nav. Protams, ka uzdevums tagad atkal spēlēt kā trešdaļas sākumā, pašā sākumā Rīga Prizma aktīvi spēlē pretnieku aizsardzības zonā. To darīt arī šajās te pēdējās divās un 17 sekundēs. Viss var notikt. Viss, kas var vēl notikt. Katrā ziņā, ja likās, ka pēc rezultāta 5-2 viss ir skaidrs, tad ir, kā mēs teikt, jāpārkristīs un jāpārkrustojas, bet nekas. Uzreiz tika 5-4, uzreiz ir pamatīga intriga. Un tagad jau nervi uzvilkti ir gan vieniem, gan otriem. Nevar būt hokeja klubs Rīga Prizma un viņu atbalstītāji, kur ir diezgan daudz, salīdzinoši es teiktu, ka daudz šajā Volvo. Halle, kurā šobrīd vēl ir divi ledus laukumi, drīz būs arī trešais. Trešais, kas pamatā būs domāts bērniem jauniešiem, un šeit treniņu grupām vēl ir brīvas vietas, kā teica Eriks Miļons, kurš ir ne tikai treners, bet arī direktors šeit Volvo.
kad vēl var pieteikties, sākot ar 4 gadiem. Atgādin, tas ir imantā. Nu, tagad Monarchs darīs, ko varēs. Un, nu, diezgan labi izspēle bija. Gončarovs tālāk, bet, nu, viss jādara ātrāk, ātrāk. Šeit viss neveiksms sākās ar aizsardzības spēlētāju Vitāliju Gončuka tādu saminstināšanos. Nē, nē, tas nav viņš, tas Sergejs Durdins. Tāds pats numurs kā tēvam bija savu laiku. Tas bija ļoti labs hokejists. Jāmainās tieši Durdinam. No Rīgai tagad galvenais ir kontrolēt ripu. Tur vairs netik svarīgi ir gūt vēl vienu panākumu, kā lai to nevar izdarīt pretinieks. Un tāpēc aktīvais vārtiem, faktiski 1-4, tur aiz vārtiem nocīnījās uzbrucējs. Lūk, un jau pēdējā minūta. Tas arī ir redzams, pilnīgi labi redzams, ka neatkāpjas uz viduszonu arī Kriss Apsītis. Pretinieku zonā līdz pēdējiem brīdim centās kavēt Ivanovu. Tagad Ivanovu jau kavēja cits no viņa spēlētājiem. Toms Tīļakuls guvis divas rezultatīvas piespēles šodien izdarījis. Tagad ir tas, ko varbūt ļoti vēlas Ozolnieki Monarchs. Iemetiens būs pārtraukums, nebūs. Mājinieki to izmantoja. Jā, 30 sekundes šeit lieti noder pirms atlikušajām. Tūlīt mēs redzēsim, cik atlicis jau uz tablo šobrīd ir. Mēs redzam televizoru ekrānos, monitoru ekrānos, cik ir atlicis, jo šeit jau skaita tablo, kas ir hallē, skaita šo 30 sekundžu pārtraukumu laiku, cik vēl ir atlicis, un ir atlikušas 5 sekundes pārtraukumam. Pusminūte, gana daudz. Redzat, lieti viss notiek. Sarunas par vienu tēmu, kā gūt vārtus. Macijevskis, tie nu labākie spēki, ko tur teikt. Labākie spēki komandai. Vārtsargs, protams, atstāja vārtus. Tagad jūs redzat bez aizsargmaskas Kālis Zakrevski, redzējāt. Viņš tagad ir uz spēlētāju soliņa. Tas pats par sevi saprotams šajā situācijā. Ripa ir iegūta pirmais, bet tas vēl nav liels darbs. Tas ir maziņš darbiņš, tālāk ir jādod liels. Nu, un, nu vai bija pareizi mest? Kā jūs domājat? Es domāju, ka nē. Drīzāk viegli izmest ārā no zonas, un tad jau laiks aizritētu vēl 20. Tagad iemetiens vēl vienreiz Rīga prizmas aizsardzības zonā. Arī šeit, nu, labākie pret labākajiem. To, ka Macijevskis prot aizsardzībā spēlēt, mēs atceramies vēl no Latvijas izlases laikiem. Uzbrucējs būdams, nu, divi metieni, divi ļoti bīstami metieni. Ļoti bīstami metieni. Gan viens, gan otrs varēja pēc gan vienam otru ielidot vārtos. Maksims Rešetņikovs nospēlē ļoti labi. Labāk nemaz nevarēja būt. Svarīgs brīdis. Nu, kuru dzīs malā? Mājinieku. Nu, es ir ne jau malā, ne jau norēdījumu, bet uz noiemetienu pozīcijas. Tā ripi saglabāt zonā viens vārtiem. Kerčs iespēlē vārtu priekšā cīņa, kur ir ripa? Ripa tur aiz vārtiem Burzma. Šeit no pretējās malas neko nevar redzēt. Galvenais, lai to redz tiesnesis. Tiesnesis visu redz, asumu nav. Rezultāts arī nemainās. Lūk, kāda cīņa. Nu, tur 4-1.
Nu, ko tu viens izdarīsi četriem? Neko. Nu, te arī ir svarīgi, no kuras iemetiem pozīcijas labās malas kreisās, kuram ir nu, viss atvēriens attiecīgi spēlētājiem pēc šīs izspēles, kad tavu komandu, nu jā, aizsargais, ja komanda iegūst ripu, tad ir, protams, vieglāk aiz vārtiem. Cīņa pie apmales un šīs pēdējās sekundes tā arī aizritētu. Libsbergam lielā atbildība. No līnija tiesnesis arī atkal nomainīja komandas iemetēju iemetienu pozīcijā. Ar ko tas beidzās? Beidzās ar to, ka iegūst Libsbergs ripu. Iegūst, bet viņš to raida tur, kur būtībā bija jāatrodas savas komandas aizsargam vai uzbrucējam, kurš ieņēma aizsarga vietu. Tātad spēle ir beigusies ar rezultātu 5-4. Uzvar Rīga Prizma, uzvar Ozolnieki Monarku un līdz ar to turnīra tabulā tagad apsteigs par diviem punktiem savus sānceņš. Viņiem būs 19 punkti pats cik Kurbadam. Atgādināšu vien to, ka pirmajā trešdaļā vispirms rezultāti 2-0 vadībā izvirzījās Ozolnieki Monarks, Vārtus Gofek, Ķistovs un Libsbergs. Pēc tam vēl pirmajā trešdaļā rezultātu, starp citā vārtu gūmu bija skaitliskajā vairākumā. Pēc tam arī vairākumu realizēja mājinieki Krišs Grundmanis. Un tad jau visi pārie vārti tika gūti vienādos sastāvos. Un otro reiz panākums Kristam Apsītim. Otrajā trešdaļā Aleksandrs Babūrins un Aleksandrs Macijevskis 4-2. Tad jau likās, ka viss, kad piektos vārtus guva Lobočovs, bet drīz vien Želubovskis un Fejaktistovs rezultātu starpību samazina, bet vairāk šodien šie puiši viesi zili baltajos formas starpos nepaguva izdarīt. Un uzvarētāja komandas Vācaks Maksims Rešetņikovs. Par mačiem stāstīja Maris Sandersons. Visu labi jums!